Latvijas produktivitātes padome un Latvijas Universitātes domnīca LVPīk izstrādā 2 reizes gadā tādu ekonomikas barometru. Vārds barometrs parasti asociējas ar laika prognozi. Un mēs zinām, cik grūti prognozēt laika apstākļus, vai ne? Bet īstenībā tagad prognozēt ekonomiku, man liekas, ir vēl grūtāk, jo dzīvojam ļoti liela nenoteiktība. Un tā nenoteiktība, koš pandēmijas krīzes sākumā 20. gadā, un arī pēc Krievijas agresijas Ukrainā, pēc kara, tā nenoteiktība tikai pieaug. Protams, kā gan sabiedrība kopumā, gan arī politikas veidotāji ļoti uzmanīgi skatās uz visādiem mēģinājumiem prognozēt ekonomisko attīstību. Kas ir mūsu priekšrocība, ka mūsu ekspertīze ir absolūti neatkarīga, jo tā balstās uz zinātniskiem pētījumiem, balstās uz aptaujām, bet arī uz ekspertu tā saucamo konsensusu prognozi. Bet jebkura gadījuma galvenais atslēgvārds ir neatkarība. Ar ko atšķirās mūsu barometrs no visādām prognozēm, kas parādās mūsu presē un visur kaut kur? Manā skatījumā pirmām kārtām atšķirās saturs, jo mūsu galvenais uzsvars ir uz produktivitāti un konkurētspēju, jo bez produktivitātes un konkurētspējas principā nevar mēs sagaidīt nekādu īpašu izaugsmi. Līdz ar to tas ir tas galvenais barometra fokus. Bet ne tikai. Mēs, protams, skatāmies uz iekšzemes koprodukta radītāju, uz algām, uz nodarbinātību, uz cenām. Vēl viena atšķirība ir tāda, ka mēs savā pētījumā izmantojam ne tikai tādus ceturkšņa datus, kas parasti atpaliek no attīstības, bet arī mēneša datus un tādu informāciju, kas vispār parādās internetā. Un mūsu barometrā jūs variet saskatīt tādu tā saucamo siltuma karti, kurā ietver sevi ļoti daudz visādu indikātoru. Un secinājums ir tāds, ka vissliktākais periods šo aizvadītajā gadā bija rudens, bet jau decembrī sākas iezīmēties arī pozitīvas tendences. Piemēram, mēs redzam, ka gāzes cenas tagad ir daudz zemākas nekā bija iepriekš. Ja? Tā kā, kaut kādu tādu pozitīvu attīstību mēs saskatām. Un vēl viens jauninājums ir tāds, ka savā barometrā mēs izmantojam ne tikai ekspertu prognozes, lai sastādītu tādu konsensu viedokli par attīstību, bet izmantojam arī jauniešu aptauju, ko jaunieši domā par mūsu nākotni. Tātad es tiešām aicinu visus iepazīties ar šo barometru. Mums arī ļoti daudz infografikas, kas atvieglina izpratni par to, kas notiek. Labu lasīšanu!